Ko maksā pie mums izdrukāt fotografiju? Ja mēs ņemam tādu populāru un diezgan mazu izmēru, kā A4 jeb 20x30, tad uz vienkāršākā no mūsu papīriem, kas ir profesionālās klases papīrs, tas maksā 4,60. Ko nozīmē profesionālās klases papīrs? Tie papīri, uz kuriem mēs drukājam lielāko daļu izstāžu, ļoti daudz ģimeņu pasūtījumu, tāpat arī birojiem, tie papīri, kuri tiek laminēti pēc tam papildus aizsardzībai, un tie pieejami glancēti, matēti, pusglancēti, tas arī viss. Ja mēs skatāmies uz visaugstākās klases papīriem, kas ir kokvilnas, celulozes papīrs, atbilstoši visiem muzeja standartiem, tad šī paša izmēra bilde maksās 5,20 €. Kāda ir atšķirība starp profesionālu papīru un muzeja klases papīru? Lielākā daļa cilvēku, kad mēs viņiem sakam, mēs jums drukāsim uz pro, nevis uz muzeja klases papīru, viņi teiks, jā, bet mēs gribam, lai attēls būtu labs, lai viņš būtu kvalitatīvs. Un tas interesantākais ir tas, ka attēli kvalitāte tehniskā ir pilnīgi identiska un dažreiz uz profesionālā papīra pat augstāka nekā uz muzeja klases papīra. Tāpēc, ka muzeja klase attiecās uz to, cik ilgi šis papīrs izdzīvos. Proti, cik ilgi viņam nemainīsies krāsas, cik ilgi nemainīsies viņa struktūra. Tāpēc, un dažreiz tāds stipri matēts kokvilnas celulozes papīrs tehniski dos mazāku kvalitatīvu, mazāku kontrastu spektru, mazāku krāsu gammu, nekā gluts, pusglancēts, profesionāls papīrs. Un, ja mēs skatāmies, ja mēs salīdzinām divas melnbaltas bildes, viena drukāta uz profesionālu, otru uz muzeja papīru, viņas ir identiskas, tīri attēla ziņā.